ko esam apbraukuši. Gribētu tos kaut ko peldošu noķert. Edžu. Komentāri. Pagriezies šos. Pagaidām bez komentāriem. Vēl nav manis. Jā, jā, vecmeisters. Nāk vecmeisters. Izstāstīt. Bez manis. Nav nekāda, nav. Oh, yes, yes! Oh, nokrit. Malacis. Sezona ir sākusi. Pagaidi. Labu, pagaidi. Es nokri. Bez necenzētiem vārdiem būtu. Labi, būšu pieklājīgi. Nu, smuki, vai ne? Kaut kas veidojās. Sezona ir sākusi. Tā pasties, kāda viņai spīdīgā pumpiņa patika. Jā, kur tur es neties. Nu, vien šitā, jā. Vien šitā. Šitā jau otrā. Vēl augstām. Nu, trīs lietas labas lietas. Visā jau te pieteiktu. Vēl divas un brauc mājā. Norma būs izpildīta. Nu, skaisti. Prieks copēt. Jā, paldies par uzmanību. Edžu, kā tu vilks ārā? Aizmēt pāris metrus tālāk uz reizdiļu. Divi metri tu pat izskaitīt varēji. Labi, labi. Eģi, mums ir reāli, mēs Kaunā paliekam. Duplec! Lopkā! Neslikti. Knapu es redzēju, knapu pusi uztirināja tikai. Nē, man tā viena jau bija pirms tam, man pirms tam tāda knapā bija arī. Pagaidži, pagaidži. Kapar! Labs. Uz pusi kilogramu. Netur visu ūdeni. Skaisti. Beidzot! Mērķis sasniegts. Esmu priecīgs. Sākums labs. Ir kādi komentāri? Visnībā nav. Es pēdējais, kas noķēja šodien. Bet galvenais, ka rezultāts ir. Smuka. Smuka, jā.
Bet vispār nebija copas, ne? Nē. Evu ir. Super. Labs izmērs. Blā! Nopilmēja, ja? Jā. Tas nebija forši. Edgar? Normāli, ja? Divi dupleti vienā dienā. Jau, šitā vēl smukāk, ja? Atopus kaparu. Jā. Nē, super.